Sesto ne vai, guarda che. Kā tu izdomāji tādā? Kā? Uz Londonu. Es tam būtu uzrunāt, ka Jākubs bija sākākais darbinātājs. Kā es varu pasādāt? Viņam ir draugs, kam tā kafejnīca iedara. Un pēc tam, ja man darbs ir labi, tad būtu paņemt pāri to kafejnīcu. Es ar Jākubu. Jau man uzrunāt. Londonu. Un būs kā fužīgs tur. Zīvos vienā. Jo, ka fužīgs arī te vēl atāsīt. Tu praksnēs, tas ir ļoti bīstami, kur tu mums tāds. Es tur būšu tikai 2 nedēļas, nebūšu vairāk. Kāpēc viņas var arī šeit uztaisīt, jo tā jau nav jābūt uz Londonu? Viņam to rādīt arī. Zīvo. Tas jau nav nekas sevišķi. Tas ir kafejnīca, tā ir pašā viena. Tas vispār nevar sanākt, tad saprot, ka sāmu ir vēlotāk, vai tas ir ļoti smagi. Tomēr viņa priekš šeit tevi ir neko vēlotas. Es bokķēru, es nesāviešu kasēt mani. Cepšu, bokošu, darīšu viskam ko. Tieši tas, ka tam patīk. Tu tur arī šeit tevi. Kādēļ tu šeit un tev tev? Te ir grūta un dabūta. Vai jūs mutiniši nezinu? Es nežinu, kā tu to gādījā. Reguļi brāmā. Jā, jā. Ho, baigas no kādēļ. Tu viņu kāds pačēji? Vai tas ir Facebookā? Facebookā. Viņi uzsaucās domā. Gabriels? Mhm. Jā, jā, es jau atmiesu. Viņi to var uzticēties 100%. Gabriels tas ir! Viņš ir tik labi. Budvoši, ka viņš jābrauk. Budvoši satikumi. Parunāties. Šitā viņš izskatās tagad. Jo viņš taigā. Man šeit šitas viņa mārkusē darbā tieši. Uzvan viņam pēc tam, ka paēdīs. Paprastēm, šī viņa redzā tev. Es gribu runāt ar tavu telefonu. Jā. Tas.